Tātad, dāmas kungi, uz apbalvošanu. Vai ne? Nauž lampu. Lai gaismā viss notiekās. Tātad labi, dienieks ir noslēdzies, pēdējā disciplīna, un sāksimies ar dāmām, tātad trešā vieta ir Linda Guķe, Sigulda, un Laina Strazdiņa, Rīgā. Apsveicam, pagaidi, lūdzu. Paldies. Tātad. Otrā vieta, ir Taņa Lāce, nu jau neko darīt, kāda medaļa būs par divi jau? Jā. Nu tā nebija izsprukt, nevarēja izsprukt. Tātad, un šogad trešo reizi sieviešu konkurencē par čempionu kļūst Anna Krisežņuka. To lielo? To lielo? To nākamgad. Tā, man meitenes uz kopā. Ko bildi? Es tev bildē ar stājā, jā. Kā tuvāk ar sastājās. Jā, Anna! Jāni? Trešais. Tā. Tad un starp senioriem. Mums trešās vietas ir Vladimirs Labants, kurš ir aizgājis. Un Gatis Tauba. Paldies. Jā. Tad. Otrās vietas iegūs finālists. Guntars Grīnums. Un tā. Tā. Un šis un tas vēl palika. Tātad. Un pēdējās disciplīnas atlikšās senioru konkurencē. Šogad pirmo reizi. Čempionu kļūsta Oļegs Dirmanovs. Tās 300 liet. 300 liet. Čempion. Pirmī. Pirmī senjorskī čempion. Da. Nu, nevajagam kopbildi jāuzlaicu vietu. Viena. Kopīgi kopbildi. Nu, kaut kur. Kur? Kur? Vai tovāk? Varam bišķiņ tovāk. Nu ko, ir jā. Tātad, pāriesim tad pie kopējās konkurences vīriešiem. Trešās vietas bija tātad Maksims Dragans, kurš šogad ir aizgājis. Tātad otra, trešā vieta, Aivars Rendbergs. Nucu. Tātad šoreiz, kur mums ir fināli. Mārs Volēs. Tātad pūlu 9 čempionātā otrās vietas ieguvējs finālists Māris Volēs. Jāspiešu šur.
Pagājušā gada titulu ir aizstāvējis Pēters Armazons. Thank you.